Zižļu pāšs taisnā pozīcijā. Kad zižļu pāšs izkrīt taisnā pozīcijā, jaunais gads sola jaunu enerģiju, iedvesmu un negaidītas iespējas. Tas ir laiks, kad tu jutīsies aizrautīga un gatava izmēģināt ko jaunu. Šī kārts liecina, ka tevī mūstas radošums un vēlme attīstīt savas prasmes, kā arī piedzīvot dzīvi ar jaunu degsmi. Attiecību jomā šī kārts norāda uz jaunām iespējām un aizraušanos. Ja esi attiecībās, šis ir gads, kad varat atklāt jaunas puses viens par otru vai kopā uzsākt ko jaunu. Tas var būt ceļojums, projekts vai vienkārši jauni veidi, kā pavadīt laiku kopā. Ja esi viena, zižļu pāšs norāda, ka tavā dzīvē var ienākt kāds jauns un aizraujošs cilvēks. Tas būs kā svaiga vēja brāzma, un šī persona var iedvesmot tevi uzdrīkstēties vairāk. Darba un finanšu jomā zižļu pāšs sola jaunus projektus un iespējas, kas var pavērt tev durvis uz jauniem panākumiem. Tas ir gads, kad tev būs iespēja uzsākt kaut ko aizraujošu, kas nesīs ne tikai prieku, bet arī izaugsmi. Finansiāli šī kārts norāda, ka viss būs stabils, ja vien tu izmantos iespējas, kas nāk tavā ceļā, un pieies tām ar aizrautību. Un atceries, zižļu pāšs tev saka, dzīve ir kā tukša lapa, un šogad tu pati būsi tā autori. Tāpēc nebaidies ķerties klāt un uzzīmēt tajā ko neparastu un skaistu. Zižļu pāšs apgrieztā pozīcijā. Kad zižļu pāšs izkrīt apgrieztā pozīcijā, jaunais gads var norādīt uz sajūtu, ka pietrūkst virziena vai motivācijas. Tas var būt laiks, kad tev būs jāpārvar iekšējās šaubas un jāsaprot, ka, lai uzsāktu kaut ko jaunu, vissvarīgākais ir vienkārši sākt. Attiecību jomā šī kārts var norādīt uz nenoteiktību vai komunikācijas trūkumu. Ja esi attiecībās, iespējams jutīsi, ka jūs abi nesat vienā viļņa garumā. Tas var radīt spriedzi, ja netiks izrunāts. Šis ir laiks, kad jums abiem vajadzētu kopīgi apsēsties un pārunāt savas vēlmes un mērķus. Ja esi viena, apgrieztais zižļu pāšs norāda, ka tu iespējams izvairies no jaunām iespējām, jo baidies riskēt vai piedzīvot vilšanos. Ir laiks pārvarēt šīs bailes un atvērties iespējām. Darba un finanšu jomā šī kārts var liecināt par vilcināšanos vai grūtībām sākt jaunu projektu. Iespējams, tu jūties nedroši par savu izvēli, vai arī tev trūkst motivācijas virzīties uz priekšu. Šis ir brīdis, kad tev vajadzētu uzņemties atbildību un mēģināt kaut ko jaunu, pat ja šķiet, ka ceļš ir miglātīts. Finansiāli šī kārts norāda uz nepieciešamību būt piesardzīgai ar investīcijām un izvairīties no impulsīviem tēriņiem. Un atceries, apgrieztais zižļu pāšs tev saka, ka katra lielā ideja sāks ar pirmo mazo soli. Kā saka, pat vislielākās ēkas sāks ar vienu ķieģeli. Šogad liec savu pirmo ķieģeli un pamazām viss sāks veidoties.